Galvenie darbi budžeta komisijā bija saistīti ar likumdošanas normatīviem aktiem, kas saistīti ar eiro ieviešanu un ar fiskālās disciplīnas likumu. Gribētu nedaudz pastāstīt par fiskālās disciplīnas likumiem. Likuma paketi, kas pieņem praktiski, viņa ļaus izvairīties no tām krīzes situācijām, no tās pārkaršanas, kas bija 2007.–2008. Gadā. Likumdošanas procesā ir iestrādāts budžeta sastādīšanas precikliskums, kad būtu nepieciešams labas attīstības gados uzkrāt līdzekļus, un tad šos uzkrātos līdzekļus, ja attīstība bremzējās vai ir negatīva attīstība, pielietot, stimulējot ekonomiku. Nopietnas darbs bija arī pie eiro ieviešanas likumprojektu. Mēs esam viņu pieņēmuši. Šis likumprojekts noteiks kārtību, kādā tiek veikta nacionālās valūtas latas nomaiņa pret eiro. Šajā likumā ir četras galvenās lietas ietvērtas. Pirmā lieta ir saistīta ar līguma nepārtrauktību. Tātad visiem iedzīvotājiem, kam ir līgumi, kur ir rakstīts lats, tātad līguma slēdzējiem nav šī vienošanās jāpārapliecina pa jaunu ar parakstu un nedrīkst veikt izmaiņas līgumos, balstoties uz to, ka jānomaina lats pret eiro. Otrs ir paralēlais cenu atspoguļojums, kas ļautu pasargāt no cenu pieauguma. Tātad 3 mēnešus pirms eiro ieviešanas, 6 mēnešus pēc eiro ieviešanas būs paralēli atspoguļots visas cenas tirdzniecības uzņēmumos gan latos, gan eiro. Būs iespēja latu pret eiro mainīt mūžīgi, bet tas būs iespējams Latvijas Bankas filiālē. Pēc 6 mēnešus no 1. janvāra mēs varēsim mainīt latus jebkurā bankas filiālē. 3 mēnešus Latvijas pastā, un pirmās divas nedēļas būs paralēlā latu un eiro apgrozība, kur cilvēks varēs maksāt latos un atlikumu saņems eiro. Tādā veidā arī notiks šīs naudas mainīšana. Nākamā sesijā svarīgākie uzdevumi ir saistīti ar Eiropas banku uzraudzību regulējumu, un mums vajadzēs ieviest dažas eiro regulas, jo Eiropas banka pārņem uzraudzībā lielākās bankas, un pēc Latvijas tirgus apjomiem tā būs Svedbanka, SEB banka un Aizkrauklas banka un arī Nordea filiāli Latvijā. Līdz ar to mums būs jāgroza likuma, kas saistīta ar uzraudzību, nododot šīs uzraudzības tiesības Eiropas centrālajai bankai un daļu arī atstājot Latvijas bankas uzraudzībā. Turpināsim arī pāraudzības procesu par iestādēm Finanšu ministrijas un esam ieplānojuši tikties ar valsts kases pārstāvjiem, ar valsts ieņēmumu dienestu pārstāvjiem, ar iepirkumu biroju pārstāvjiem.